ieraudzīji, ieklausījies, iejuties un izdziedāji. Šķiet, ka šī formula varētu kalpot kā radošais vadmotīvs grupai Atspulgi, kuras mūziķi izdzied ikdienā piefiksētu cilvēku attiecību stāstus. Un šorīt mums arī būs iespēja dzirdēt vienu no tiem. Jā, dziesmā strāvojam, lai palīdzētu radīt vasaras gaisotni ballītēs. Ir nākus klajā pirms apmēram mēneša, bet ar Atspulgiem iespējams mums ir iepazīties šorīt. Studijā grupas kodols Ilze Rīniece, Pauls Arnicāns un Pauls Eklīts. Labrīt! Ar kahonu viņš, jā, labrīt! Dažādi instrumenti. Klau, mēs, nezinu, kaut kur varbūt esam redzējušies, varbūt Latviju maz, bet varbūt kā arī šeit studijā man šeit, ka nē, neesam bijuši. Mēs neesam šajā sastāvā noteikti neesam redzējušies. Esmu bijusi es kā māksliniece viena pati, Ilze Rīniece. Varbūt tāpēc man ir kaut kādas atmiņas kaut kur zemapziņā. Bet ar grupu Atspulgu mēs esam diezgan jauns sastāvs, tā kā pirmo reizi šeit. Nu, jūs dodiet vizītkarti. Kā jūs tapāt? Iepazīstiniet ar sevi, jā. Nu, mēs tapām, tā kā tas bija tāds liktenis. Mēs sagājām kopā radošā nometnē, rakstījām kopā mūziku un sapratām, ka mums sanāk kopā rakstīt mūziku. Jā. Kāpēc Atspulgi? Mums bija vienkārši vairākas idejas ar vārdiem. Mums bija pāris noteikumi, kā mēs vēlējāmies. Nu, kāds lai ir tas nosaukums, un viens no noteikumiem mēs gribējām, lai tas ir daudz skaitlī, lai tas ir viens vārds, un tur vēl bija pāris noteikumi. Un gribējām patskani, lai sākas ar patskani nosaukumu. Izdāds bija ļoti garš ceļš. Jā. Es domāju, kurš mūziķis varētu padalīties, piekrist mums, ka tas ir grūti izdomāt nosaukumu. Vārdu grupai tas nav viegls darbs. Visi prasa tā kā mēs, un tad jāizdomā uzreiz fabuliņi, ko tas skaidros. Jā. Bet īstenībā mums bija garš ceļš, un mēs sapratām, jā, Atspulgi. Ka tas mēs pat braucām mašīnā un spēlējām alfabēta spēli. Pirmais alfabēta burts, un sauc visus vārdus, kurus tu var izdomāt. Un tad otrais alfabēta burts, un tā tālāk, un tā jau projām. Spēle forši, jā, bet nevienmēr tur der tie vārdi, kas nāk ārā pēc grupas Kas ir tas jūsu radošais vadmotīvs? Vai tas, ko mēs arī ievadā pieteicām, tāda attiecības stāstu šķetināšana, ieraudzīja, ieklausījies, kaut kur no dzīves uztvēra un pārvērti dziesmā, kā mākslā? Nu jā, tiesa, tas ir precīzi. Jā, mēs vēlam, mums patīk ielikt dziesmā stāstus, negribas kaut ko aptuvenu rādīt un stāstīt cilvēkiem, bet gribas kaut ko ar to visu pateikt. Un, nu jā, un arī šajā dziesmā mēs arī stāstam stāstu, šajā dziesmā mēs iekuram ugunskuru un ir ballīte, un ugunskurs deg tik ilgi, kamēr skan dziesmas. Kamēr visas Raimonda Paula dziesmas nav izdziedātas, tad... Jā, bet nevienmēr tie arī ir attiecības stāsts. Noteikti nākotnē jūs arī no mums dzirdēsiet arī ne tikai attiecības stāsts. Jā. Es sapratu, ka pēc kalendāra, ka jūs aizvakar sporta kvartālā divi ar klausītājiem. Tas bija, sauksim to tā, ka tā varētu būt tāda mūsu debija, tādā lielā grupas sastāvā. Mēs esam pirms tam ar Ilzi spēlējuši divatā arī mūsu pašas dziesmas, bet lielā sastāvā, kur mums arī Pauls palīdzēja, Bungs spēlēja, un bija vēl citi četri lieliski cilvēki, kas mums palīdzēja. Kā bija? Gandarījums pašiem? Nu jā, protams, jā. Drīzāk ir tāds jāstrādā tālāk. Jā, jāstrādā tālāk, ir tā kā tas kaut kāds pieturpunkts ir sasniegts, kaut kādas ir atziņas, ir lietas, no kā ir jāmācas, un vienkārši jādodas uz priekšu. Cik pieturpunkti jums ir vasarai kalendārā? Arī tas jau ir sagrafēts? Nē. Mēs... Arī vieta ir izaugsmē vēl atstāt. Jā, vieta izaugsmē viennozīmīgi. Mēs vienkārši saprotam tieši tā iemesla dēļ, ka mēs esam jauns sastāvs, tādēļ mēs labāk to daram pakāpeniski, bet kārtīgi nekā sasteigti un nekārtīgi. Strādāsim pie jaunām dziesmām. Tāds ir mūsu mērķis šodrīt turpināt un radīt. Radoši. Un šorīt strāvojam, mēs dziesmas klipu redzam fonā arī. Par ko ir šī dziesmā? Nu, kā jau es iepriekš iesāku stāstīt, jā, tas ir par tādu kā ballīti vasaras noskaņā pie ugunskura. Un ievijām arī nelielu attiecību stāstu arī šajā dziesmā, kad meitene šoreiz noskata puisi zilām acīm. Tad latvieti, jā. Dejotāji varbūt tikko no deju svētkiem atnākuši, jā. Un tad viņiem rodas arī dzirkstele un ugunskurs arī starp viņiem. Tāds iesmē. Romantisks ar uguntiņu, vasarīgs stāsts. Nu ko, lai tas skan, lūdzu. Vārds jums. Šī nakts un uguns, kurs pieder mums, līdz pēdējai liesmēs gan dzismā. Apskāvienos duetos kvartetos, dejo tā, lai nenožēlo. Nākamais rīts plūdīnā gaisa,
gaismu debesīs, pēdējais dzēriena malks. Nedomā, ko arī diena atnesīs, palīdz vēl tevi mūzika sāc. Strāvojam bez pretestības spēkiem, mūzika avots mūsu enerģijas lādiem. Strāvojam bez pretestības spēkiem, mūzika avots mūsu enerģijas lādiem. Šī nakts un uguns, kurs pieder mums, tavi klāsti mani saistā. Es paļaujos, pieglaužos, nepretojos, zīlās jūras acīs peltos. Dzirksteles uzzīmēs vaikstas debesīs, izbaudīt mirklī ir ļauts. Turpinam līdz pietumsas saulēks pieskārsies, palīdz vēl, kamēr mūzika sauc. Strāvojam bez pretestības spēkiem, mūzika avots mūsu enerģijas lādiem. Strāvojam bez pretestības spēkiem, mūzika avots mūsu enerģijas lādiem. Mūs tas rīts miglā tīts tālumā dzirdu putnus. Oglas viens miltīs kūst, bet starp mums abiem uguns kurs. Strāvojam bez pretestības spēkiem, mūzika avots mūsu enerģijas lādiem. Strāvojam bez pretestības spēkiem, mūzika avots mūsu enerģijas lādiem. Spēkiem, mūzikā avots mūsu enerģijas lādiem.